Re, viss ēters ir te! Šogad bija laba ķirbju raža, saka tirgotāji Āgenskalna tirgū. Tur šodien notika ķirbju ražas svētki. Un arī pircēja interese par ķirbjiem bija liela. Ne tikai par to, vai ķirbis garšīgs, bet arī cik tas apaļš un cik bieza mīza. Šajā nedēļas nogalē ķirbju spērk ne tikai ēšanai, bet arī dekorēšanai. Tirgu bija Dāvids Fredenfelds. Grepšā ar Helovīdē. Tā saka vairums uzrunāto. Izvēlēties ķirbi grepšanai nemaz nav tik vienkārši. Miza nedrīkst būt pārāk bieza un ķirbja formai jābūt apaļai. Kas ir tas, kā jūs izvēlaties ķirbi? Kam pievēršat uzmanību? Dažādiem izmēriem un vai var labi izgrept arī. Kāpēc skata var pateikt, vai varēs labi izgrept? Vai pietiekam daudz. Virsmas laukums ir. Man ir divi bērni, diviem bērniem jāgriež ķirbis. Nevar atstāt tikai vienu maziņu, jābūt lielam, uzkrītošam vispār. Vai tā ir tradīcija? Jā, tā ir gan tradīcija. Tradīcija gan. Tirgotājs saka, ka ne vienmēr tie oranžie un ideāli apaļie būs tie garšīgākie. Tikmēr bērni jau tirgu ķērušies klāt grepšanai. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.